Agresora valsts Krievijas uzbrukumos aizvadītajā diennaktī visā Ukrainā nogaldināti 8 cilvēki. Viņu vidū arī 12 gadus vecs zēns, kurš gāja bojā triecienā Krivijrihai. Tā vēsta Dņipropetrovskas apgabala militārās administrācijas vadītājs Serhijs Lisaks. Apšaudīta arī Harkiva. Tur ievainoti vismaz 15 cilvēki, viņu vidū arī bērni. Ševčenkovas rajonā pie vienas no slimnīcām uz ceļa trāpīja šāviņš. Sprādzienā bojāta viesnīcas ēka un medicīnas iestāde. Trieciena vietā aizdegās un eksplodēja vieglā automašīna. Ienaidnieks raidīja vadāmās avio bumbas uz trim Harkivas rajoniem, toskait trāpot slimnīcai Ševčenko rajonā. Abi ievainotie bērni un viens pieaugušais guvuši vieglas traumas, bet pārējo ievainoto stāvoklis novērtēts kā vidēji smags. 8 no viņiem ir hospitalizēti, vērš pilsētas mērs. Šī ir Harkivas centrālā daļa, blakus slimnīcai, kurā atrodas civiliedzīvotāji. Tur ir arī viesnīca, kas nedarbojas. Es nevaru pateikt, kāpēc tur īstenots trieciens. Dienas laikā bija trieciens rūpniecības objektiem, tagad privātajā sektorā. Terorisms. Reāls Krievijas federācijas terorisms pret Ukrainu, pret Harkivas civiliedzīvotājiem. Krievijas triecienā arī daļai sagrauta izglītības iestāde Dnipro, ievainoti 2 cilvēki. Par uzbrukumiem ziņots arī Sumu, Odesas un Hersonas apgabalā. Paula Koškina, Latvijas televīzija.